Valsts prezidenta uz Rīgas pili šodien dosies arī partijas stabilitātei. Un šajā brīdī esam sazvanījušies ar partijas Saeimas frakcijas priekšsēdētāju Alekseju Roslikovu. Labrīt! Labrīt! Labrīt, labrīt! Kas būs būtiskākie uzsver, ko partija stabilitātei pārstāv šodien liks galdā valsts prezidentam Edgaram Rinkevičam un ko vēlties dzirdēt arī no viņa? Ziniet, Edgaram, uz dotu momentu ir ārkārtīgi svarīgi būt uzmanības centrā un atstāt labu iespaidu uz vēlētājiem. Tāpēc es domāju, ka mēs izmantosim šo iespēju un runāsim par tiešām aktuālām lietām. Nu, pirmais un pat svarīgākais tas ir komunālajie rēķini. Ja? Nu, kurš jau nav saņēmis to rēķinu gan par komunālajiem pakalpojumiem, gan par elektrību? Mēs runāsim par cenām veikalos. Par to, ka cenas ir sadardzinātas minimāli par 300% runājas pat ministrs. Tāpēc šī tēma, manā skatījumā, ir ārkārtīgi aktuālā. Ja? Un, protams, ir ļoti svarīgi uz dotu momentu saprast, kāda ir Edgara nostāja attiecība uz to, nu, ka varbūt beidzot mēs pārstāsim kaut kādu veidu pielokt vienotību, veidot valdību, varbūt tomēr ir kaut kādas alternatīvas risinājumi. Ja? Kādi ir tie alternatīvie risinājumi? Jo tā matemātika un arī šī brīža sarunu gaita liek domāt, ka tādā vai citādā kombinācijā koalīciju veidos partijas, kuru vidū nebūs partijas stabilitātei. Partijas stabilitāte nav svarīga, vai viņa ir valdība vai ne. Partijas stabilitāte ir svarīga, lai valdība būtu pār cilvēkiem. Un uz dotu momentu ārkārtīgi svarīgi saprast, ka vienotība pa centru, tas nenozīmē Latvijas attīstību. Tas nenozīmē, ka būs kaut kādi labi risinājumi Latvijai. Tāpēc es aicinātu, nu, piemēram, tos pašus zaļzemniekus. Uzņemties beidzot atbildību un nu, vismaz paskatīties savus priekšvēlēšanas agitācijas rullīšus, ja, kur viņi ir solījuši iet pret vienotību, un kur viņi ir solījuši, ka, piemēram, tas pats Aivars Lembergs, nu, par kuru pārsvarātāri ir balsojuši tie zaļzemnieku vēlētāji, būs Latvijas Republikas premjerministra Andīga kandidāts, bet arī premjerministrs. Tāpēc es aicinātu tomēr zaļzemniekus uzņemties atbildību un atteikties no sadarbības ar vienotību un veidot valdību pašiem. Vai jūs redzat kādu iespējamību vai kādu scenāriju, pie kura stabilitātei varētu balsot par jaunās valdības sastāvu pašiem paliekot opozīcijā, vai varbūt pēc tam balsot par kādiem atsevišķiem valdības lēmumiem, nu, kas iet roku rokā ar jūsu filozofiju un jūsu skatījumu par to, kā šīs problēmas būtu jārisina, neņemot vērā to, ka jūs esat vai būsiet opozīcija? Ir jāsaprot vienu lietu. Jā, protams, mēs redzam šādu scenāriju un pirmais un pati svarīgākais vienotībai nedrīkst būt nākamajā koalīcijā. Tad mēs varam pat nebūdams koalīcijā vērtēt iespēju balsot par turpmāko, tā teikt, vēlreiz atkārtošu šo vārdu koalīciju. Ja? Noteikti mēs nesaskatām nekādas lielas domstarpības ar tiem pašiem zaļzemniekiem. Ar apvienoto sarakstu izņemot to, ka viņi nu, tādi zaķu pastalci. Ja? Nu, es domāju, ka ja viņi parādīs raksturu, tad viņi var izdarīt diezgan labas un dižas lietas mūsu republikas labā. Ja? Ja mēs runājam par progresīvajiem, ja? Un pat ja mēs runājam par nacionāļiem, ja viņi atstās šito savu mākslīgu cīņu pret krieviem, ja? Kas ir nu, absolūtais idiotisms, ja, bet paliek pie programmas, ka Latvija, tā teikt, ir pati svarīgākā neatkarība, ekonomiskas izaugums, nu tad tu arī tur var runāt par kaut kādu atbalstu.